Čau visiem! Čau viņa! Šodien atbildēsim, kā jau solījām, uz jūsu uzdotajiem jautājumiem. Jā, mēs apkopājām visus jautājumus, ko gan privāti mums uzdeva, gan Facebookā rakstīja, YouTube'ā rakstīja. Nu, varbūt kādam noder, varbūt kādam interesanti, vai vienkārši laiku pavadīšanai uzfilmēsim jums šo video. Varbūt vienkārši zinkārīgi uz apmierināšanai. Jā. Bet nu bliežam. Pirmais jautājums. Get Motivated jautā. Jums jau piederēja tas buss, vai, ja nē, tad kāpēc neņēmāt krafteri, kas ir daudz plašāks? Busiņus mēs skatījāmies daudz un dažādus. Un pēc mūsu ceļojuma vasaras mēs sapratām, ka ar mazu mašīnīti ir vieglāk braukāt un bija diezgan bailīgi ņemt lielu uzreiz. Jā, ar mazu mašīnu pirmkārt šauras ielas vieglāk izbraukt, vieglāk manevrēt, noparkoties un tā tālāk. Plus, tu esi mazāk pamanāms, vieglāk noslēpties. Nav tik uzkrītoši, ka tas ir kemperis. Jā, logi ciet, visi notonēti, neviens neredz, ka tu tur guli, tā kā nekāda problēma. Galvenais nosacījums bija, lai kāds var pilnā augumā gulēt busā. Jā, tāpēc gultu taisījām nevis šādi, bet uz turieni. Jā. Nākamais. Next. Tā. Aldis TV jautā, kas ar mazgāšanos, duša un tā tālāk. Ar mazgāšanos ir tā, ka, kad paliekam pie dabas, mazgājamies spainītī, kā vecajos labajos laikos, un pudeli izmantojam. Bija nopirkta kempinga duša, es viņu uzliku uz jumta, lai pasilst, viņa nokrita no jumta un saplīs. Nereiz neizmantojām, nepaspējām. Jā, tad reizi 2 nedēļās paņemam kempingu, un, tur, protams, ir dušas, viss, kas vajadzīgs. Jā. Vēl viņš jautā, pa kādām valstīm plānojam ceļot. Mēs jau daudzas valstis izceļojam, bet, tagad atpakaļ ceļā uz Latviju. Nākamā valsts būs atkal Spānija, bet pa Spānijas augšgalu. Tagad esam Portugālē, vēl kādu laiku uzturēsimies te, tālāk dodamies gar Spānijas augšu. Jā. Uz Franciju. Francija. Tur kādu laiciņu padzīvosimies, cerams. Un tad dosimies uz Vāciju. Vēl Nīderlanda pa ceļam. Holanda. Ui, Holanda! Dānija, iespējams Dānija, bet skatīsimies, kā ir ar laiku, jo uz mājām uz Latviju jāpaspēj līdz Jāņiem noteikti. Jā. Trešais jautājums no Aldis TV. Strādājat arī attālināti? Un to pašu jautā, principā, Elīna Ziemela. Strādājat attālināti vai sakrājāt šādam dzīvesveidam? Uz doto brīdi ir tā, ka dzīvojam uz uzkrājumiem. Pagaidām nekāds darbs nenotiek, izņemot YouTube, Instagram un sociālo vidu. Bet plānos noteikti ir strādāt attālināti. Kādā jomā? Es dizainā. Tad kaut kāda animācija, logo izveide, darbs attālināti, neoficiāli visu var atrast kaut kādas halturas. Es nedarīšu neko. Viņa gatavo, rūpējas par tīrību un uztur Tomija kanālu. Es arī daudz laika izņem. Plus ir jauns hobijs tagad, nezinu, vai redz video, bet Kristīna saka, taisīs sapņķērājs. Tas tāds hobija līmenī. Jā. Jā. Par tiem uzkrājumiem visiem, mums tas viss notika ļoti spontāni. Mums nebija plānos, kad mēs 3 gadus krājam naudiņu, lai pēc tam kaut ko tādu darītos. Mums tas notika šitā. Mēs izdomājām, un viss ir jābrauc, un ko darīt, kur naudu dabūt, vai mēs visu pārdosim. Tā arī tas notika. Beigos, tādus ilggadējos uzkrājumus mēs neveicām, jo tā doma atnāca tā kā, es nezinu. Jā, tas nenotika tā, ka mēs 5 gadi krājam un dodamies ceļojumā. Nē, uzkrājuma nebija tik liela. Pārdevām visu, kas bija. Vai ne, Tomija? Jā. Un jā, īsumā tā. Next, Agnija Putniņa. Cik ātrā laikā sagatavojāt busa iekšpusi? Nopirkām busu vasarā un uzreiz sākām taisīt. Bet taisījām, vienu dienu
2 nedēļās. Jā. Jo tajā laikā mēs strādājām un ar laiku bija kā bija. Bet, principā, visu var uztaisīt to, kas mums ir pa 2-3 nedēļām. Mēs decembrī sākām tā riktīgi taisīt busu un pa 2 nedēļām tikām galā. Nu, un loģiski jūs braucat ceļā, tur pēc tam gribēsies kaut ko pielabot, kaut ko uzlabot, un to visu var izdarīt arī ceļā. Jo mēs arī ļoti neiespringām par to, ka tur visam jābūt ideāli. Daudz ko pārkārtojām, vairākas reizes pārbīdījām, plauktiņus kaut kādas salikām, ko papildus, sapratām, ka vajadzēs. Līdz ar to, tas tāpat kā nopērkot mājas vai, nezinu, tas pat dzīvoklis, tu viņus visu laiku uzlabo tā, lai tev ir maksimāli ārti. Remonts nekad nebeidzas. Čau! Next. Artibalds jautā. Kur ir Jamesons? Veikalā. Veikalā ir Jamesons, veikalā. Tad Facebookā bija komentārs par bērniem. Guntis Veids raksta. Bērni skolas, ko ar to visu iesāk. Tas nebija tieši mums jautājums, bet tur radās diskusija par to. Jā, par bērniem. Cik mēs ar to saskaramies, satiekot citus cilvēkus, kas ceļo apkārt. Principā te vairāk iet runa tad par jauniešiem, kuri ir tā kā jaunās ģimenītes. Tad jā, ļoti daudzi ceļo ar bērniem, ceļo kemperos, ar 2 bērniem, ar suni papildus. Bet loģiski, jā, tie visi bērni, ko mēs satiekam, redzam, viņi visi ir līdz skolas vecumam. Tāpēc, laikam, ja gribās šādi dzīvoties, tad ir jāpadomā par to, ka kaut kad tas mazais ķipers būs jālaiž skolā, bet līdz tam laikam, kāpēc nē, busiņā iekšā bērns visu laiku svaigā gaisā spēlējās, vecāki blakus, super, man liekas. Tā kā mums vēl ir laiciņš. Noteikti. Nākamais. Zemene Grabīt. Kur domājat Portugālē paceļot? Tāda konkrēta plāna nav. Vēlamies izbraukt visu Portugālu, bet vairāk pa krastu, pa okeāna krastu. Īsumā es varētu teikt, ka Portugāla mūsu šajā braucienā bija vairāk vieta nevis pa kuru ceļot, bet kur dzīvot. Mēs te dzīvosim mēnesi noteikti 2, skatīsimies, kā mums ies. Tāpēc arī apskati, Portugālē taps ne gluži par pilsētām, bet vairāk par vietām, kaut kādām galvaskausu kapelām, pludmalēm, okeānu, smilšu muzejiem, tādām lietām. Tāpēc, kad mēs te mēģinam maksimāli baudīt dzīvi, dzīvojamies, skatāmies, kur gribās, tur paliekam, un pie tām Portugālē ir ļoti grūti doties uz priekšu kaut kur, jo visur ir tik skaisti, ka gribēs palikt un palikt un palikt un palikt. Jā, daudz kur randamā piestājam. Skaisti, ok, šodien paliekam. Jā. Reizēm sanāk problēmas daļ tā. Nesen iegrimām. Sanāk, nolaidāmies no kalniņa. Ar savu busiņu. Es saku, easy, pacelsimies atpakaļ un sāk gāzt lietus. Un tas kalniņš palika slīdīgs, dubļains. Līdz ar to mēs tur iestrēgām uz 2 dienām. Kamēr lietus nebeidzās, mēs ārā netikām. 2 dienas mēs iestrēgām, mēs tur jau bijām kaut kādas 2-3 dienas, un tad mēs 2 dienas vēl nevarējām tikt ārā. Jā, un lai tur tiktu augšā, mums bija arī kaimiņi, kuri gluži tāpat kā mēs iestrēgām, un lai viņus izvilkt augšā pa šo slapjo ceļu, tas izmaksā 80 eiro, bet izskatījās, ka džeki paši varēja uzvilkt to busiņu augšā. Jā, mēs tur savācamies 4 džeki. I love my life, just for that. Mēģinājām visi kopā dabūt viņus ārā. Principā velkot ar rokām, to trosi bija sajūta, ka tāpat varētu izdomt. Bet viņi samaksā 80 eiro. Ir video, palaidīšu gaisā, varat apskatīties. Šādi tas izskatījās. Un jā, viņus mēs dabūjām ārā, paši nemaksājām 80 eiro, nogaidījām, kamēr lietas beidzas un uzbraucām mierīgi. Jā, un iemācījāmies, pirmo reizi pasūtījām ēdienu no veikala ar piegādi. Arī te tāpat kā Latvijā loģiski var no veikala pasūtīt ēdienu. Tikai kurjers, kas mums viņu atveda, bija ļoti, ļoti pārsteigts, ka mēs tagad tos visus maisus nesam uz pludmalu uz leju. Uz pludmalu nesīs nopietni, ok, labi. Tā, jā. Kādi konkrēti jautājumi no cilvēkiem, lielums laikam arī viss.
Vēl bija jautājumi par gatavošanu. Kā ar gatavošanu busā? Nu, brālēns jautāja par gatavošanu. Kāpēc nav video par gatavošanu? Es neesmu nekāds kulinārijas meistars, tāpēc nezinu, vai tas kādam interesētu, kā es tur cepu zivi vai kaut ko, bet nekādu problēmu jau nav. Plītiņa mums ir, gāzi mums ir, ūdens viss jau ir. Nu, tāpat kā gatavojat mājās, tāpat arī šeit. Nu, tikai izdomājam, vai kuru dienu ārā gatavojam, kuru dienu iekšā. Jā, gatavo lielākoties Kristīna. Nu, retu reizi no manīm ir brokastis. Cik dienā kilometru? Kas tas ir? Ko tu gribi? Šeit grib runāties. Nu, tālāk. Tālāk bija jautājumi par to, cik dienā var nobraukt vidēji, cik mēs nobraucam un tā tālāk. Nu, kad ir daudz jābrauc, var nobraukt divatā braucot 400-500 km. Nu, var gan jau, ka arī vairāk, bet tā, lai ir komfortabli, mēs braucām 400-500 km dienā, mainoties, kurš vairāk, kurš mazāk, bet, nu, ja ļoti gribās, kur mēs ceļojumā no Ungārijas uz Latviju atbraucām vienā dienā, tie bija kaut kādi 800 kaut kādi 800 km pa dienu mēs varējām nobraukt, jo mums bija jāsteidzās pēc šī monstra ceļojuma. Tāpēc, jā, mēs steidzāmies un visi braucām vienā dienā, bet komfortabli ir jau uz diviem braukt 400-500 km. Jā, tad nav baigies pārgājums. Jā. Bet tagad nu, mēs nobraucam 20-30 km dienā, ne vairāk. Maksimums, jā. Cenas? Jā, nu, šo ļoti daudz arī privāti man raksta, cik izmaksā šādi dzīvojot un tā tālāk. Nu, tāpat kā Latvijā, tāpat arī šeit. Nu, kaut kas ir lētāks, kaut kas ir dārgāks, bet kopējais grosis, ko jūs iztērējat, nezinu, veikalā iepērkaties ēdienam, higiēna kaut kāda, nu, principā ir pilnīgi tas pats. Tā kā, cik jūs tērēsiet mēnesī Latvijā, tik jūs tērēsiet arī šeit uz ēdienu, kaut kādām sadzīves lietām, higiēnām. Nu, lai viņš grib zemītē. Nē, jāpiesprācam. Tur. Okay. Nu, lūk, tāpēc nekas krasi neatšķirās. Nu, degvielas cenas kaut kādas, nu, dārgākā degviela bija Francijā no visām pagaidām valstīm, kurā mēs esam bijuši un pildījušies. Tur mēs pildījām 2,10 €. 2,10 €, un lētākā pagaidām laikam ir Portugālē, te vidē ir €50, €55. Jā, nu, līdz ar to kaut kādas tādas cenu atšķirības, nu, nejūtās, principā. Nav. Kur es paliku? Vai jūtam klimata izmaiņas? Nu, jūtām tikai kalnos, laikam. Nu, jā. Nu, tā kā Kalnos, augstums. kaut kādi 1000 km virs jūras līmeņa, nu, tur jūtās, tad palika grūtāk. Tomīna apgās galda. Jā, jo, nu, mēs esam Latvijā atdzīvojuši, kur viss ir zems, un tad pirmo reizi, kad mēs uzbraucām uzreiz krasi uz virs 1000 metriem virs jūras, nu, tad bija tāds, nu, tā. Neumulīgi. Nu, tāpat arī sunim kaut kādas karstuma izmaiņas mēs nejūtam. Nu, te kaut kuru dienu mēs sasmējāmies par to, ka mēs esam dzīvojuši valstī, kur ir 4 sezonas. Nu, un tad ziemā loģiski ir augstāk, tumšāk, mēs ziemā vairāk guļam un tā tālāk. Un tad organismam šobrīd ir mazais šoks, nu, kad ir tik karsti un tik maz var gulēt. Jā, ziema plus 20 grādi, nu, kaut kas savādāks. Jā. Kā ir ceļot ar suni? Nu, stāsti, kā ir ceļot ar šo monstru. Čips sunim, Eiropas pase ar trakumsargas vakcīnu, busā iekšā un braucam. Vispār nekādu problēmu un nezinu. Vienīgais, kas ir, principā pēc Francijas, jūs nevarat suni paņemt nekur līdzi. Nu, tā kā veikalos nedrīkst ieiet, kafejnīcās nevar iet, restorānos nevar. Vienīgais, ja ir āras terasītes kaut kādas. Pat kaut kādus turisma objektus nevar apskatīt ar suni. Viņš ir jāatstāj busā. Jā, nu tā ir vienīgā problēma, kas ir, nu, kas nav forši. Līdz Francijai bija baigi forši, ka sunīti varēja visur ņemt. Itālijā vispār bija, man liekas, atvērta pret dzīvniekiem. Bet tā, par braukāšanos ņēmam līdzi. Easy, jā. Jā, vispār nav nekāda problēma. Vēl jautāja par elektrību, uzlādi un tā tālāk. Viss ļoti vienkārši, ja ir laba saule, nu tā kā šodien mums pilnīgi pietiek visam.
teikt, ka ne fēniem, datoriem, telefoniem. Panelis pa dienu uzlādē tik, ka mēs pat neiztērējam to visu elektrību. Jā. Ja saules nav, tad reizēm paliekam bez elektrības vakarā. Meklējam vietu ar sauli. Viss, jautājumi beidzās. Tētis jautā, mugura nesāp no gulēšanas? No gulēšanas mašīnā. Nu nē, nesāp. Ir ļoti, ļoti labi matrači. Ir mīksti, tikpat mīksti kā dzīvoklī. Un galvenais, ka gulta ir taisna. Galvenais mašīnu nolikt līmenī, un tad var labi izgulēties. O jā, mazais ieteikums no manis. Busiņā ir vajadzīgs līmeņrādis, nu, lai tu saprastu, uz kuru pusi šodien ir jāliek galva. Jo mašīna nevienmēr var nolikt taisni. Bet to es iemācījos apiet, es vakarā ielēju ūdeni glāzē un apskatos, uz kuru pusi. Bet nē, nesāp tēti mugura, viss ir kārtībā. Jā, vajadz, ka viss kārtībā. Vēl varam dzīvoties un dzīvoties. Ok, nu labi. Uz visiem jautājumiem atbildējām. Ja rodas vēl kādi jautājumi, lieziet komentāros, uztaisīsim pēc kāda laika otru tādu video, iespējams. Jā, nu varbūt kādam kaut kas noderēs, bija interesanti, nebija interesanti, bet laikojam, dislaikojam. Un, ja jūs gribat redzēt nākamos video, tad, ja jūs neesat parakstījušies, tad pārakstamies zem kanālu un sekojiet mums līdzi, atbalstiet, un mēs esam ar jums, jūs esat ar mums. Jā, un komentārus, jautājumus rakstiet komentāros zem YouTube, jo tad ir vieglāk atsekot un uz viņiem atbildēt. Tā, ja kāds raksta privāti, viens Facebookā, trešais Instagramā, nu, sanāk patiks. Bet, ja ir privāti jautājumi, var arī privāti rakstīt. Droši, jā. Prasiet par dzīvi Venēcijā, cenām un tādām lietām, tā kā droši rakstiet, ja varēšu atbildēt, palīdzēt kaut kā, palīdzēšu. Tas arī viss šodienai. Čau! Čau visiem! Krāmas pašām Sākam. Mums jau iet viss? Šitā? Tas traukums pilgiem laik. Laiciņš pagājis jau. Nu labi.